Biedrībā Baltā māja norisinājusies radošā darbnīca – radošie darbi no pašu gatavotā papīra, kurā dalībnieki apguva kaligrāfijas iemaņas uz pašu veidotajiem papīriem rakstot novēlējumus Biedrībai un Līvānu pilsētai. Dažādu vecumu interesenti bija piepildījuši visu radošajai nodarbei paredzēto telpu. Man prieks, ka šodien ir vairāk jauni dalībnieki atnākuši, jo varbūt, ka cilvēkiem vidējā vecumā liekas, ka te nāk tikai tādi cilvēki ar īpašām vajadzībām, bet tā nemaz nav, jo cilvēki, kuri nāk, kuriem patīk darboties, tie vienmēr atrod sev kaut ko interesantu. Daļa dalībnieku, līdzīgi kā citi iepriekšējā nodarbībā, izmēģināja makulatūras pārstrādi jaunā papīrā. Darbnīcas vadītāja stāsta, ka daudzi cilvēki ir pārsteigti, cik tas ir vienkārši. Var izmantot gandrīz visa veida papīru, gan olu iepakojumus, gan avīzes un krāsaino papīru. Nevar izmantot vienīgi glancēto papīru. Nav nepieciešams daudz papildu materiālu, turklāt tas ir ātri. Ūdens. Un mums ir vajadzīgi tad arī sietiņi, uz kā tad mēs šo te papīru izliekam, ja mums ir vajadzīgi trauki, pietiek ar diviem traukiem, un lupatiņas, ja to kaltēšanu veic ar gludekli, tad tajā pašā dienā, ja mēs ļoti ātri to varam izkaltēt, bet ja grib saulītē kaltēt, tad mēs atstājām tepat uz loga saulītē, un tad kādas trīs dienas viņš kalta. Pagājušās nodarbības apmeklētāji šoreiz varēja novērtēt savu veikumu. Izkaltušās lietošanai gatavās kartiņas, traukus un lampu abažūrus, kas dekorēti ar sausajiem ziediem. Abu notikušo darbnīcu apmeklētāja Staņislava bija priecīga redzēt rezultātu. Viņa uzskata, ka apgūtās papīra pārradīšanas un kaligrāfijas prasmes būs noderīgas un izmainīs ikdienu. Nu, tas, protams, noderēs, ja gribēs kaut kāds oriģināls apsveikums saviem mīļajiem tuviniekiem, man jau ir prātā, kā mēs varētu uzrakstīt šā apsveikumu. Ja visu kādreiz svieta konteinerā, tad tagad droši vien tikai glancētos sviedīsim konteinerā. Šī bija otrā darbnīca projektā Kopā varam, kas atbalstīts Līvānu novada domes mazo grantu projektu konkursā. Vēl divas nodarbības notiks augustā. Tajās speciālista vadībā varēs apgūt prasmes sagatavot savu izaudzēto ražu ziemai un latgaliešu tradicionālos saldumus. Projekts paredz arī biedrībā izveidot apmaiņas punktu. Tāda doma mums bija jau sen, jo bieži cilvēki mums kaut ko atnes, un tad mēs meklējam, kuram to atdot, kuram tas būtu noderīgs, kādas mantas, drēbes vai arī citas lietas. Cilvēks varēs atnest to, kas viņam vairs nav noderīgs, bet ir labā kvalitātē. Kā cits varēs paņemt to, kas viņam ir noderīgs. Tur būs arī reklāmas stends, kur varēs atstāt savu sludinājumu, apmainīties ar informāciju. Biedrības Baltā māja vadītāja stāsta, ka no radošajām darbnīcām daudz iegūs gan to dalībnieki, gan pati biedrība. Tas ir prieks strādāt kopā, darboties, apmainīties ar idejām, skatīties, kā sanāk otram un pašam vēl censties vēl labāk. Varbūt arī tas, kad tiks ievingrināta roka rakstot ar pildspalvu vai ar tušu. Arī no šiem papīra darinājumiem, protams, daļa paliks mūsu, mēs priecāsimies, ka mums būs suvenīri, ko dāvināt saviem draugiem un sadarbības partneriem. Man liekas, ka galvenais ir kopā būt un nākt, un mēs priecājamies par visiem, kas sapošas, iznāk no savām mājām un atrod laiku atnākt. Evelīna Elksnīte, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.